Lai gan skolā Inese Dudareva pabeigusi literatūras novirziena klasi, tas viņai nav traucējis nonākt fizikas aizraujošajā pasaulē. 20 gadus strādājis par fizikas skolotāju, bet nu jau vairāk kā 10 gadus viņa Latvijā organizē fizikas olimpiādes. Savākt autoru grupiņu, kuriem ir foršas idejas, kuras pārvēršās fizikas uzdevumos, kas ir izaicinājums skolēniem, lai tiktu galā, tad vadīt vērtētājus, ja, tad, jo vērtē parasti uzdevumus studentu komanda un skolotāju komanda. Latvijas Zinātņu akadēmija Inesei Dudarevei piešķīrusi Artūra Balklau vārda balvu zinātnes popularizēšanā. Inese, es teiktu, ir fizikas olimpiāžu dvēsele. Ja? Ir tas elements, kura tā kā gaiss. Ja, tu elpo, tu priecājies, tu dzīvo un nepamani, kas ir tas, kas to nodrošina. Inese ir unikāla spēja no vienas puses runāt ar labākajiem zinātniekiem un ekspertiem un tiem, kuriem fizika ir mūža aicinājums un vislielākā kaislība. Un šo te enerģiju aiznes saprotamā veidā skolēniem un skolotājiem. Paralēli tam Inese sagatavo jaunos pedagogus pasniedzot fizikas un astronomijas mācību metodiku. Inese stāsta, kas pašu visvairāk aizrauj savā ikdienas darbā, organizējot olimpiādes. Mani katru gadu pārsteidz autoru idejas, kā viņi var ikdienas lietas ieraudzīt un pārvērst fizikas uzdevumā. Ja? Nu, piemēram, kaut vai šogad bija uzdevums kolēģim par 3x3 basketbolu, kur mūsēja vinnēja spēli, vai ne? Nu, tad tas sižets grozās ap šo spēli. Ja? Nu, ka skolēniem tie uzdevumi ir tādi, nu, tas nav kaut kas abstrakts, tas nav kaut kādas tur galīgi mistiskās daļiņas, kas kaut kur abstraktā vidē kustās. Ja? Bet ka tie uzdevumi ir saistīti nu, ar to, kas ir apkārti. Kopā ar kolēģiem viņai pirms 3 gadiem izdevies panākt Latvijas skolēnu dalību starptautiskajā astronomijas un astrofizikas olimpiādē. Viņu noturēja pie dzīvības astronomijas skolās. Ne tikai noturēja pie dzīvības, bet tagad, pateicoties Ineses Pūliņam, mums skolotājiem un skolēniem astronomijas entuziastiem ir speciālas padziļinātas nodarbības, un viņa pieņēma kā izaicinājumu to situāciju, ka Latvija nekad līdz pēdējiem gadiem nav piedalījusies pasaules astronomijas olimpiādēs. Un pagājušajā gadā Latvijas izlase atveda savas pirmās medaļas no pasaules astronomijas olimpiādes, un bez Ineses tas absolūti nebūtu iespējams. Vienkārši mēs nenoticētu, ka ir iespējams sekot ambīcijai tālāk par to, kas ir mūsu pagastā, un tikai debesis ir robeža mūsu skolēniem. Viņas kolēģis stāsta, ka Inese viennozīmīgi savā dzīvē ir atradusi īsto vietu sava talanta pielietošanai. Caur šīm olimpiādēm bieži vien savu dzīves aicinājumu fizikā un astronomijā atrod Latvijas spēcīgākie skolēni. Ulds Birziņš, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.